ieslēgtas gaismas tālākajā nomalas džezbāra stūrī. Vakars jau izbeidzies, kā piens atturībniekam iedzērāja pulkā. Ir sākusies nakts. Cilvēku pēdējie vārdi vēl skanēja gaisā, nemaz tik sen tie nebija uzvilkuši mēteļus, smējušies, atļaušies sniegt elkoņus, papēžu klaboņu, tikko aizsmēķēt cigarešu smaržu, neizdzerts viskijs uz garana koka galda un iesēdēts ādas stūra dīvāns. Pēdējie dzērieni, daži vēl nebija aizgājuši. Neviens viņus nesteidzināja. Apkalpotāji mierīgi un klusi uzsāka savu darbu. Kam šo lieko sakaru? Viņi zinās, ja ir atnākuši. Atnāca, iedzēra, klusi smējās un aplaudēja kādai nepazīstamai jaunai meitenei par tās viduvējo balsi un dzirdētajām dziesmām. Vēl piespēlēja gaiši brūns klavieris, gandrīz tikpat jauneklīgs bikšturains pianists. Nu jau viņš bija prom ar savu dziļi noliekto galvu un saraukto pieri. Vakars bija izbeidzies. Izbeidzies. Šovakar izbeidzies vakars. Nav. Pēdējā prece ir nopirkta. Deficīts. Un sienlampu gaismu pustumsa. Bārmenis slaucīja leti. Tur nebija iedegtas gaismas, tomēr viņam bija atrotītas piedurknes. Vai redzi? Viņš neredzēja. Arī bikšturu Jākobs, kurš dziļi noliecies pār grīdu, tā, lai samtmirdzumu pilnie mati kristu uz bālās sejas. Centās uzslaucīt putekļus ar pieputējušu birsti. Viņš atradās otrā bāra teātra realisma stila skatuves aizmugurējā plānā, aizmuguras plāna kaktā, baidīdamies no aktieru uzmanības. Sirds dunēja krūtīs. Viņam bija bail. Kaut cilvēka ātrāk aiziet, kaut neviens neizteiktu norādījumus un ar skatienu nepieprasītu paceltu galvu. Jākobs nevēlējās redzēt nevienu seju. Viņš domāja, ka tās prasa par daudz, lai arī lūpas saka vienu, to norādījumu. Tās prasa par daudz. Viņi vienmēr vēlas pateikt kaut ko vairāk. Jā, bija grūti izbēgt. Šonakt jāuzslauka putekļi, jāsaceļ krēsli, jāapmet tie uz vēderiem. Varbūt būs jāpagaida kādu, lai tas izslēdz gaismas. Arī to viņi gaidīja, vēl joprojām cenšoties ieskatīties acīs. Jākobam nebija jādara it nekas, tikai jābēg no skatieniem. Dažkārt viņš neizbēga. Par laimi. Bailes. Pienākums, bailes, cilvēki, pienākums, bailes, cilvēki, pienākums, bailes, cilvēki,